Vēlreiz ideja. Labi, tātad ideja tāda. Uztaisām weblapu mazie prieciņi. Tur mēs it kā tirgojam lietotus mobilos telefonus, lietotus monitorus, tur vadiņus šitādus, vadiņus tādus, tur kastītes sunīšiem, kaķīšiem un suņu barību. Jūs būsiet pilnīgi apmierināti vai full money back guarantee. Kad mēs saņem to naudiņu, mēs tur nedēļu nomirinējamies un aizsūtām vēstuli, ka ziniet, mums tās preces ir beigusies, un mēs jums naudiņu atdosim ar pasta pārvedu. Un tikko mēs dabūsim tā cilvēku adresi, mēs viņam naudu pa pastu, tad veiksim pasta pārvedumu no Sijā Edvīna lielo gumijas locekļu tirgotā. Ja kāds izņems, tad izņems, mums tur, nauda pagrozījās, aizgrozījās, izbeidzās, nekās. Bet profits ir tur, ja kāds to naudu neizņem. Tur ir kaut kādām termiņam jābūt? Ja nemaldos, ja 30 dienu laikā to naudu neizņem, tad tā nauda aiziet mums atpakaļ. Tad atkal tas ir ilgtermiņa biznesa. Ja mēs ņemam, ka īstermiņa biznesa ir šīs 2 dienas. Tādā gadījumā mūsu profits ir tas, kas mums ienāk. Jā. Un pēc tam, ko mēs atdodam, tas paliek mūsu dzīvē. Izdevuma pozīcija ir 0. Izdevuma pozīcija mums ir 0, vai pareizāk mums ir Sijā Edvīna lielo gumijas locekļu tirgotājs. Nē, bet mums pats aizmirst par to otro daļu. Mums ienākumi pēc rītā 4:00 ir, piemēram, pat ja mēs tirgojam televizors pa lētu, 500, 600, 1000 lētu. Protams, ka ja mēs nedabūnam preci, mēs to visu rītā dodam atpakaļ, parītā dodam atpakaļ, bet rītā mums ir... Sasūīt daudz naudas. Jā. Labi, paldies par uzmanību, aplausi mums, aplausi jums. Viss. Sveika, komanda! Pastāstiet, kas esiet un kā jums gāja? Labi, Jā, mēs esam kukuļņēmēji ar talantu. Nezinu, kā mūsu kukuļņēmēji talants izpaudās šodien. Bet jā, mēs esam izdomājuši, ka startēsim 3 biznesos. Viens ir masāžas biznes, kad mūsu kolēģis, kurš nav šeit, bet ir atstājis tukšu vietiņu, ir Zaļielas kojās, masē meitenes, un arī tur par šo noti paliks. Laikam. Iespējams. Jā, es pašlaik nodarbojos ar internetu pokeru. Plāns ir ieguldot 10 latus, kāds bija mūsu tāda kapitāls, piedalīties turnīros, kur var vinnēt līdz pat 1000 vienā pokeru spēlē. Jā, un trešais plāns ir, mēs veidojam internetu komentārus, pozitīvus un negatīvus, un veidojam arī vairāk par sabiedrības nostāju. Un pagaidām Twitterī mūsu mārketinga elementā ir 1 retweets. Tas ir mūsu plānos. Jā, un labā ziņa ir tas, ka ja pie mums vēršās arī korporatīvie klienti, jo mēs šādi iespēju neesam izslēguši. Mēs esam kļuvuši par valdes priekšsēdētāju Sijā Effective. Jā, efektīvi. Jā, kas nozīmē, ka mēs esam arī nodokļu maksātāji šīm firmām, kas nozīmē to, ka mēs esam gatavi pieņemt arī korporatīvo juridisko personu piedāvājumus, izskatīt viņus un tādējādi palielināt mūsu ienākumus šīm spēlēm. Jā, pagaidām, cik mēs esam 50 centīmus? Jā, pokerā mums ir 50 centīmi pēļņa. 5 lati varētu būt pie mūsu biedras krūzmaņiem. Bet tas bija tad, kad mēs devāmies projām. Un es nodarbojos ar mārketingu. Gan jau rītā veiksies. Jā. Tad no tādiem finanšu ieguvumiem šobrīd jūsu biznesa balstās tikai uz pokeru spēlēšanu? Sākumā mums bija pāris spēles, kurās mēs zaudējām, bet mēs to visu esam atguvuši un sākam iet uz augšu. Jā, ka viss izskatās ļoti pozitīvi, jo rēķinies ar to, ka katra iegūtā nauda palielina mūsu kapitālus, kur mēs varam spēlēt. Un, kā tu pats saproti, jo par lielāku cenu turnīros tu iesaisties, jo lielāks ir balvu fonds. Tad tomēr jūs izējat vienkārši uz ažādu spēlēm, un jūs to formulēt kā savu biznesa ideju? Mums ir vēl 2 citas idejas, kas strādās tikpat labi kā poker spēle. Okay. Ko jūs šobrīd redzat kā savu lielāko konkurentu? Kur no komandām? Jā. Mēs viņus pazīstam. Vai kuru biznesa ideju, piemēram?
Mēs zinām, kāds viņam ir biznesa idejas. Kāds var mums apgādāt, kāds ir viņa biznesa idejas? Mēs arī nezinām. Mēs esam kaut ko dzirdējis par puķiem, bet jā, puķu biznesa izskatās tāds labs, zinot, jā, mums ir paziņas puķu biznesā. Puķu biznesa izskatās labs un labi pelnošs, ja vien tevi ir draugi. Vai arī, ja tev ekonomikas policija nesašņurē. Jā, dzirdējām, kādi ir izīrējuši mašīnu. Dzirdējām baumas, ka viņi it kā piedalēs driftu taisīs. Izīrētajai mašīnai jauns riepas nav jāpērk, un tas ir lētāk. Nekā ar savu ārdīties, bet tur atkal ir jāpacīna. Tur atkal izmaksas ir lielas, ja puķu biznesā, bāzē var diezgan lēt nopirkt, bet drift. Jā, bet tur jāvadā. Jā, driftā, tur aiziet benzīns, drusku padārga, un arī mašīna izīrēt kaut 25-30 lati, tā ka, pārējās idejas mēs arī, diemžēl, nezinām, bet, ņemot vērā mūsu pašreizējos ienākumus, mēs teikt, ka visi ir mūsu konkurenti. Kas līdz šim bijis lielākais klupšanas akmenis? Pats sākums, jā, un, kā jau bija manāms arī pārdošanā ar sērkociņiem, kad, mūsu komandā 2 cilvēki, diemžēl, nav spējīgi iet uz ielas un, vienkārši tāpatās piedāvāt kādus produktus ar uzcenojumu. Tāpēc, šo ideju mēs atmitām, kas bija tā kā, galvenais bāzes punkts šīm sacensībām, jo kā ņemot vērā, ka ģeniāls idejas cilvēki ģenerē gadiem un vēl projām neko nopelnīt, bieži vien neuzģenerē neko labi, tad 24-30 stundās uzģenerēt kaut ko un vēl nopelnīt gandrīz neiespējami. Tad atliek vai šīs azartspēles, vai kāds pakalpojums, vai pirkt un pārdot. Kā mēs secinājām, pirkt un pārdot mums nepadodas, tad mums atliek vienīgi azartspēles un pakalpojums. Uz ko tad mēs arī izējām. Bet, kamēr mēs nonācām līdz šeit, domāju, pagāja laiciņš, un mēs zaudējām 4 stundas. Bet, tad jau redzēs, kā ies rītā. Un kāda plāna naktī strādāt vai atpūsties? Man mārketinga viedoklī, es laikam strādāšu, aktīvi darbošos Twitterī, bet Twitters uz nakti sāk pazust, pamiem. Bet toties draugiem vēl sāk uzņemt vairāk draugus. Līdz ar to tur ir vairāk arī reklāma palaist. Un kā mēs zinām, pokeris darbojas 24 stundas diennaktī. Tad jau redzēs, Red Bulls ir ļoti labi enerģijas dzērieni. Pateicoties tiem mēs vēl pāris stundas spēsim turēties augšā, tad jau redzēsim, tad, kad atlūzīs, tad atlūzīs. No rīta, kā ceram uz 9 būt augšā, pagulēt jau pagulēsim, jā, bet uz 9 plānojam būt augšā un turpināt darbību.